Vēlreiz labdien! Mani sauc Tomas Lausma. Esmu no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta es nodarbojos ar ugunsdrošības uzraudzības darbu organizēšanu. Šodienas prezentācijā sadur informāciju par Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta kompetenci, par statistikas rādītājiem ugunsdrošības jomā, kāda ir ugunsgrēku cēloņi un kāda ir visbiežāk konstatēta ugunsdrošības prasības pārkāpumi. Par izmaiņām ugunsdrošības regulējušos normatīvos aktus, kas stājas spēkā 2020. Gada septembrī. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir iekšlietu ministrijas padotība esošā valsts pārvaldes iestāde, kas realizē valsts politiku ugunsdrošības, ugunsdzēsības, glābšanas darbu un civilās aizsardzības jomu, kā arī uzraugā normatīvos aktus noteikta ugunsdrošības un civilās aizsardzības prasību ievērošana. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta teritoriālās struktūra vienības grafisks attēlojums ir redzams ekrānā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta teritoriālās struktūra vienības darbojas saskaņā ar nolikumu un attiecīgās struktūra vienības reglamentu. Valsts ugunsdrošības uzraudzība Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta teritoriālās struktūra vienības šobrīd veic 65 inspektori, 7 vecāki inspektori un 50 posteņa komandieri. Savukārt posteņa komandieri nav tiešais pienākums veikt ugunsdrošības uzraudzību. Projekta ugunsdrošības uzraudzība ir kā papildus pienākums, jo to pienākums ir vadīt teritoriālā struktūra vienības posteņa darbu. Kāda ir galvenā tiesību akta, kur ir noteikts, kādas prasības mums ir jāievēro attiecībā uz ugunsdrošību? Tad eksploatējumiem objektiem te ir divi galvenā tiesību akti – ugunsdrošības un ugunsdzēsības likums un ugunsdrošības noteikumi. Likumā tātad ir noteikta atbildība un pienākumi ugunsdrošības jomā. Un tāpat viss, kas attiecas uz uzraudzību un objekta darbību apturēšanu. Savukārt ugunsdrošības noteikumus noteiktas prasības fiziskam un juridiskam personam, lai novērstu un sekmīgi dzēstu ugunsgrēkus, kā arī mazinātu to sekas neatkarību no objekta īpašuma, formas un atrašanas vietas. Savukārt projektējot un būvējot jaunas būves, veicot esošo būvju pārbūvi, atjaunošanu, restaurāciju, novietošanu vai lietošanas veida maiņu, galvenā tiesība akti būs būvniecības likums un uz likuma delegējuma izdotie ministru kabineta noteikumi. Tie būs ekobūvnoteikumi, kuri nosaka ekobūvniecības procesa kārtību, būvniecības procesa iesaistītās institūcijas un atbildīgas būvspecialistus. Tie būs vispārīgi būvnoteikumi, kuri nosaka būvju iedalījumu grupas, atkarība no būvniecības sarežģītības pakāpes un iespējamas ietekmes uz cilvēku dzīvību, veselību un vidi. Un tie būs visi būvnormatīvi, kuri nosaka ugunsdrošības prasības, piemēram, Latvijas būvnormatīva 21.15 būvju ugunsdrošību un Latvijas būvnormatīvas LBN 10.31.15 dzīvojumu un publisko roku apkaru un ventilāciju un citu. Interneta vietnē likuma.lv ir pieejami visi normatīvi akti ar visiem grozījumiem un tur var ar viņiem iepazīties. Īsumā par ugunsgrēka dinamiku. No 2014. Gada līdz 2021. Gada 1. Janvārim ugunsgrēku skaits Latvijā samazinājies no 12175 ugunsgrēkiem gadā līdz 6970 ugunsgrēkiem gadā. Proti ugunsgrēku skaits ir samazinājies par 57%, kas ir pozitīvi. Bet gandrīz 7000 ugunsgrēki gada tomēr ir liels skaits. Bojogājušu skaits uz 100 tūkstošiem iedzīvotājiem 17. Gada bija 4,1 un šobrīd ir 4. Un cietušu skaits ugunsgrēku 17. Gada uz 100 tūkstošiem iedzīvotājiem bija 19,5 un šobrīd ir 15. Vērojama dinamika ir laba, bet ugunsgrēku skaits varētu būt mazāks. Lūgtu planu. Plāno sasniegt uz 30. Gadu, ka bojogājušo skaits būs 2,5 uz 100 tūkstošiem. Tas ir 50 cilvēku gada. Šobrīd tas skaitlis ir ap 80 cilvēku gada. Par šobrīd esošo situāciju. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Valsts ugunsdrošības uzraudzības darba rezultātu dinamika parāda, ka Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta amatpersonas pēdējo 5 gadu laika ugunsdrošības pārvaldes vidēji gada veic 8 tūkstošus objektus. Tāpat mūsu dienas amatpersonas vidēji gada izskatā 7,5 tūkstoši iesniegumus. Aplokojot statistiku par ugunsgrēkiem, kur ugunsgrēki ir klasificēti atbilstoši objekta grupām, var redzēt, ka vislielākais ugunsgrēku īpatsvars ir tieši dzīvojamas mājas. Tas ir 28%. Ugunsgrēki būvu objektu sastāda
tikai 0,26%. Ja mēs skatāmies no tāda viedokļa, kur dzīvojamā sektora vai objekta visbiežāk notiek ugunsdzēsēji, tad ar lielu atravienu, tas ir 65% gadījumos, tas ir dzīvoklis. Šajā kartē jūs varat redzēt arī administratīvu teritoriālo iedalījumu, kur mums ir visvairāk ugunsgrēku. Tas ir Republikas pilsētas un atsevišķas novadas, piemēram, Daugavpils novads un Rēzeknes novads, kur visbiežāk notiek ugunsgrēku, tieši dzīvojamas mājas. Uz ekrāna tagad redzam, ka visbiežākie ugunsgrēka cēloņi ir neuzmanīga apiešana ar uguni, kā arī elektroierīces un iekārtas bojojumi. Un atkal, aplūkojot statistiku par 20. Gadu, redzam, ka bojā gājušo īpatsvars ir tieši dzīvojamas mājas. Tādējādi turpmāk vairāk pievērsīšu uzmanību ugunsdrošības prasībām tieši dzīvojamas mājas. Atgādināšu, kur notiek tā atbildība ugunsdrošības jomā. Ugunsdrošības un ugunsdrošības likuma 9. Pants nosaka atbildību par ugunsdrošību objektu. Savukārt objekts, minēta likuma ietvaros, ir visas ēkas, būves un telpas, tajā skaitā publiskas būves un telpas. Tātad par ugunsdrošību objektu ir atbildīgs ēkas būves, to daļu vai zemes gabala īpašnieks, valdītājs vai pārvaldnieks, ja tas paredzēs pārvaldīšanas līgumā. Bet iznomātā izīrētē vai lietošanas nodotā objekta par ugunsdrošību ir atbildīgs nomnieks, īrnieks vai cits lietotājs, ja tas paredzēs līgumā. Tas var būt īres nomas līgums, patapinājuma līgums vai kāds cits līgums. Atbildīgajam personam ir arī pienākumi, kuri noteikti ugunsdrošības un ugunsdrošības likuma 10. Pantu. Kopā viņi ir 5, tie ir šādi. Pirmais, ugunsgrēka gadījumā pildīt ugunsdrošības, ugunsdzēsības un glābšanas dienestu amatpersonu norādījumus. Otrais, nodrošināt iespēju veikt valsts ugunsdrošības uzraudzību. Trešais, sniegt ar ugunsdrošības jautājumu saistītu informāciju amatpersonu ar speciālu dienestu pakapu, ka pieprasā. Ceturtais, veikt ugunsaizsardzības sistēmu darbspējas pārbaudi amatpersonu speciālu dienestu pakapu, ka pieprasā. Un piektais, nodrošināt normatīvus aktus noteikti ugunsdrošības prasību ievērošanu. Savukārt ugunsdrošības prasības, kā es jau minēju, šodien ir noteiktas ugunsdrošības noteikumus. Īsumā par raksturīgākajiem ugunsdrošības prasību pārkāpumiem dzīvojamā sektora, ko bieži konstatē valsts ugunsdrošības un glābšanas dienas, veicot valsts ugunsdrošības uzraudzības darbu. Bieži ir demontētas ārējās evakuācijas kāpnes, ir aizkramētas lukas, kas paredzētas cilvēku evakuācijai, neapzinīgi iedzīvotāji glabā dažādus priekšmetus kāpņu telpas. Nav darba kārtība ugunsaizsardzības sistēmas, iekšējās ugunsaizsardzības ūdensvads, nav veikta elektroinstalācijas izolācijas pretestības mērījumi, nav tīrīti un pārbaudīti dūmvadi un ventilācijas kanāli. Ugunsdrošības prasības dzīvojamas mājas. Kas mums ir svarīgi ievērot, ja mēs runājam par ugunsdrošību dzīvojamas mājas? Pirmkārt, gribētu pieminēt prasību, kas nosaka objekta izmantošanu, jeb eksploatēšanu atbilstošu noteiktajiem lietošanas veidā. Jo principi, jebkura būve projektē, tiek ņemta vērā būvnormatīvu prasības, un tas ir atšķirīgas, ņemot vērā šo te lietošanas veidu. Atšķiras evakuācijas ceļu garumi, ugunsdrošības nodalījumu platības, ugunsaizsardzības sistēmu nepieciešamību un tā tālāk. Un nereti ir gadījumi, kad būve izmanto citam nolūkam, nekā tā bija sākuma paredzēts. Tādējādi ugunsdrošības risinājumi vairs nav piemēroti citiem lietošanas veidu. Tas ir jāņem vērā. Nākušais, ko es gribētu pieminēt, kas ir ļoti svarīgi, kas ir apkuras ierīšana un dūmvada tīrīšana, ir noteikta arī regulatāte. Ilgzēs cieta, kurinām apkuras ierīces, ir jātira divas reizes gada. Vienu reizi pirms apkuras sezonas sākuma, tas ir līdz 1. Novembrī, kā arī vienu reizi apkuras sezonu. No 1. Novembra līdz nākamā gada 1. Marta. Un otrs gadījums, kad ir jātira, tātad, ja ir kāda cita apkuras ierīce, kura tiek izmantos cietais vai škidrēs kurināms materiāls, tad tā jātira vienu reizi gada pirms apkuras sezonas sākuma līdz 1. Novembrim. Un pašu tirīšanu, ja to veica treša persona, ir jāsastada akts. Akta saturs noteiks ugunsdrošības noteikumu 72. Punkta. Dūmvada un ventilācijas kanāla tehniskā stāvokļa pārbaude jāveic ne retāk reizi 5 gadus. Par pārbaudi ir jāsasēdā tehniskā stāvokļa pārbaudes akts, un to veidlapa ir noteikta ugunsdrošības noteikuma 8. Pielikuma.
Kas vēl ir jāņem vērā? Nevajadzētu novietot un uzlabot degtspējīgas vielas un priekšmetus, tai skaitā kurināmu, uz apkuras iekartas un ierīces. Un ne tikai uz apkuras ierīces nedrīkst likt degtspējīgas vielas, bet arī 50 cm apkārt nedrīkst uzlabot degtspējīgus priekšmetus. Un kurtuves priekšā pat līdz tuvāk par 1 m20 cm nedrīkst būt degtspējīgi priekšmeti. Tas attiecībā uz apkuru. Nākošais ir dabiskās ventilācijas kanālu pārbaude un tīrīšana. Saskaņā ar ugunsdrošības noteikumiem dabiskās ventilācijas kanāls jāpārbauda un jātērē nereta kā reizi 10 gados. Savukārt, ja objekta ir gādas aparāts, nereta kā reizi 5 gados. Mehaniskās ventilācijas sistēmas tehniskā stāvokļa pārbauda un tīrīšana jāveic reizi 5 gados. Ir viens svarīgs fakts. Kā mainot šīs te inženieru komunikācijas, ir jāņem vērā, ka neblīvas vietas ir jāizdara ar blīvojušiem dūmus necaurlaidīgiem materiāliem, kuriem ir atbilstoši normatīvos aktus par būvniecību noteikta ugunsizturības robeža, kas ir noteikta būvnormatīvos. Jo mainot komunikācijas caur ugunsdrošumu konstrukciju, ir jāpareiz arī ugunsdrošu izpildījums, tas var būt manžete vai vārsts. Ar elektroinstalācijas pārbaudi. Prasība par elektroinstalācijas pārbaudi nav jauna prasība. Ugunsdrošības noteikumus ir mainīts pārbaudes veikšanas biežums no reizes 6 gados uz reizes 10 gados. Kopš 17. Gada 1. septembra stājas spēka prasība vienlaicīgi ar elektroinstalācijas pretestības pārbaudēm veikt arī elektroinstalācijas kontaktu savienojumu kvalitātes pārbaudi ar termokameru. Elektroinstalācijas pārbaude ir jānodrošina visus objektus, tā skaitā arī dzīvojamas mājas koplītošanās daļas, gan arī dzīvokļos, gan arī savrupmājas. Elektroinstalācijas pārbaude nodrošina tātad dzīvojamas mājas koplītošanās daļas daudz dzīvokļu objekta atbildīga persona, parasti tas ir pārvaldnieks, dzīvokļus, dzīvokļu īpašnieks vai cits lietotājs, ja tas paredzēts līgumā, un savrupmāja īpašnieks vai cits lietotājs, ja tas paredzēts līgumā. Un kādas vēl pasās mums prasības, kas mums būtu jāievēro dzīvojuma sektorā, lai novērstu ugunsgrēka izcelšanos? Viena no tiem ir, ka teritoriju jāuztur brīvu no degtspējīgiem atkritumiem. Un ap objektu, ap būvi, 10 metru radiusi jāatira no sausa zāles un kultūra augu atliekam. Lai sausa zāles ugunsgrēks nevarētu pārmesties uz objekta fasādē un nesektu degt jau būvis. Vēl viena prasība, kas ir daudz dzīvokļu objektas, objekta atbildīga persona, jāizstrādā ugunsdrošības instrukcija. Koplītošanās telpā un teritoriju, kā arī jāiepazīstina ar to kopīpašnieku, sirdnieku un nomnieku. Vēl viena svarīga prasība ir daudz dzīvokļu objekta, bēniņus, pagrabu vai tehnisko telpu noslēdz, lai nepieļautu nepiedarošu personu iekļūšanu. Ir cilvēki, kam nav pastāvīgas dzīves vietas, un tad viņi meklē tas vietas, kur viņi var ielīst un iekurināt ugunskuru sildīšanu. Un tādēļ nelēma var būt daudz lielāka. Protams, nedrīkst novietot balonus ar degtspējīgiem vai oksidējušiem gāzim, kā arī šķidras bīstamās vielas pagrabos, sokulstāvus bēniņus uz balkoniem un lodžiem. Par dūmu detektoriem. No 2020. Gada 1. Janvāra visas mājas un dzīvokļus, kā arī publiskais objektus, kuras paredzēts izmitināt gulēšanu vai 10 dzīvokļiem, ir jāuzstāt dūmu detektori. Autonomais dūmu detektors ir ierīce, kas reaģē uz dūmiem, un tā darbība nodrošina bateriju. Ja mājai vai dzīvoklim ir vairāki stāvi, tad dūmu detektors ir nepieciešams katra stāva. Atbilstoši statistikas dati mājsaimniecības, kur ugunsgrēka gāja bojā cilvēki, viennozīmīgi dūmu detektors bija uzstādīts tikai 6% gadījumus. Tas nozīmē, ka bojā gājušo cilvēku skaits varētu būt mazāks, ja minētas mājsaimniecības būtu uzstādīti dūmu detektoru. Par ugunsdzēsības aparātiem. Ugunsdrošības noteikuma 256. Punkts nosaka, ka no 2020. Gada 1. Janvāra viendzīvokļa objekta nodrošina ar ugunsdzēsības aparātu, kura dzēspēja ir vismaz 21A113B. Te mēs redzam ugunsdzēsības aparāta korpusu, kur ir skaitļi un burti. Skaitlis nozīmē, cik liela ugunsgrēku iespējams nodzēst, bet burts ugunsgrēka klasa. Piemēram, A, tas ir, kad degt cieti organiskas izcelsmes materiāli. B, tas ir, kad degt šķidrumi, pustušu cieti priekšmeti. Uzturot ugunsdzēsības aparātu mājas īpašniekam, saimniekam, ir jāveic tā vizuāla apskata, jāpārbauda, vai aparāts nav bojāts,
un ir atbilstošs spiediena radījums. Bet tehniska apkopa jāveic certificētus apkopas punktus, saskaņā ar ražotāja noteiktu termiņu. Vai arī, ja termiņš nav noteikts, tad reizi 5 gadus. Ugunsdrošības prasību mērķis nav sodīšana, bet gan drošas vides veidošana un uzturēšana. Ja gadījumā pārkāpums tiek konstatēts, tad par ugunsdrošības prasību pārkāpšanu paredzēts naudas sots. Fiziskajam personam 30 līdz 280 eiro apmērā, juridiskajam personam no 280 līdz 1400 eiro apmērā. Administratīva atbildība ugunsdrošības jomā noteikta ugunsdrošības un ugunsdrošības likuma. Gribu painformēt, ka ir izstrādāta un neievietota valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta tīmekļa vietne vairāk informatīvu materiālu par ugunsdrošības prasību. Aicinu arī jūs iepazīties ar tiem, adrese redzama ekrānā. Īsumā pastāstīšu, kas ir mainījies ugunsdrošības noteikumos attiecībā uz dzīvojamo māju un ar kādu mērķi tas tika darīts. Grozījumi ugunsdrošības noteikumus tika veikti, ņemot vērā līdz šim valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta praksa ugunsdrošības uzraudzības jomā, kā arī ņemot vērā sabiedrības pārstāvju ieteikumus ugunsdrošības jomā. Sakarā ar to, ka nepastāv krāsas ar ugunsreakcijas klasi A1, tad ugunsdrošības noteikuma 83. Punkta ietverto tiesisku regulējumu attiecībā uz ugunsreakcijas klasi nebija iespējams ievērot, ka arī nav nepieciešams krāsot metālā novada, lai noteiktu to bojojumu. Līdz ar to, 83. Punktā tika svitrota prasība, kas nosaka krāsas minimālu ugunsreakcijas klasi un prasība krāsot metālā novadus. Ugunsdrošības noteikuma 268. Punktā jaunas normas būtība ir tāda, ka ugunsdzēsības aparāta tehniska stāvokļa vizuāla apskate atbildīga persona veids pat. Savukārt tehnisko apkopu ir jāveic apkopas punktus. Punkts pārējais, ka gadījumā, ja atbildīga persona atbilstoši ražotāja noteiktajiem veids tehnisko apkopu ne reta ka reizi gada, tad vizuāla apkopa neveikvēja. Nav liederīgi vienlaikus veikt abas pārbaudes. Tādējādi, ja ugunsdzēsības aparāta tehniska stāvokļa vizuālās apskates termiņš sakrīt ar ugunsdzēsības aparāta tehniskas apkopes termiņu, tad vizuāla apskate var neveikt un tehniskas apkopes veicies uzlīmē tikai uzlīmē par ugunsdzēsības aparāta tehnisko apkopu. Tas ir ugunsdrošības noteikuma 4. Pielikums. Pirmais pielikums izteiks jauna redakcija ar mērķi nākotni lietot tādas drošības zīmes, kas ir saprotamas plašākam sabiedrības lokam. Pirmā pielikuma iekļauta jauna prasība, kas nosaka minimālus izmērus ugunsdrošības lietojumam zīmu, atkarībā no to redzamības attāluma, lai nodrošinātu to labāko pārskatāmību un saprotamību. Vienlaikus ugunsdrošības noteikuma paredz, ka vecās ugunsdrošības lietojuma zīmes, kas ir izvietotas objektam un teritorijā, atļauts izmantot līdz to nolietojumam. Ja ir neskaidrības vai jautājumi, aicinu sazināties ar valsts ugunsdrošības un glābšanas dienestu.